Re, viss ēters ir te! Acīm redzot, šī ir zināšanās balstīta dziesma – Seši vēji. Kurš gan vēl labāk pazīst vēju virzienus un nozīmi, ja ne cilvēks, kurš ir absolvējis Latvijas jūras akadēmijas jūraskolu? Taču, iespējams, viņš vēlas tikt asociēts ar mākslas pasauli, nevis ar jūrniecību, tāpēc viņu pieteiksim tieši tā, kā mūziķi. Niklāss ir debitants Latvijas popmūzikas vidē, taču pamatīgi aizrāvies ar mūziku, ko novērtējuši arī jomas profesionāļi. Dodot viņam iespēju profesionāli ierakstīt dziesmu, Seši vēji. Niklāss ir pie mums. Jā, labrīt. Labrīt. Tiešām prieks satikt jaunos, kā mēs sakam, neesam redzējušies. Noteikti vēl daudz mediju arī nav redzējušies ar tevi. Bet jā, kādi vēji, turpinot tematiski jautāt, tevi ir atpūtuši līdz mūzikas pasaulē? Tie vēji patiesībā ir klusībā pūtuši kaut kur jau ļoti sen. Varbūt es kaut kā to esmu mēģinājis slāpēt, bet tas viss sācies jau ir tā nopietnā kaut kā divi gadi atpakaļ. Un tad es sapratu, ka tas ir man tāds milzīgs enerģijas avots. Tie vēji mums ir pa ceļam, es to ļoti izbaudu. Es uz to gāju, un viss notika tā, kā tam jānotiek. Bet ir tā, ka mums patīk kaut ko padziedāt, pamuzicēt, bet doties iekšā lielajā tajā cīņas laukā, kur ne mazums haizivi varbūt arī ganās. Tur jābūt tādam īpašam virzienam, tādam grūdienam, lēmumam. Es esmu diezgan, es gribētu teikt, arī azartisks cilvēks, tāpēc man tieši tā lielā cīņa patiesībā šķiet ļoti interesanta, ko es varu piedāvāt pasaulē tādu, lai man klausītos. Un kādi ir tavi mērķi? Lielie, bet arī mazie, īsākā laikā. Protams, kā minēju, tas ir albums, kas varbūt kaut kur jau pūra lādē stāv, visticamāk. Tas noteikti ir radīt prieku cilvēkiem kā tādu, jo es zinu, ka cilvēkiem mūzika var palīdzēt, man pašam viņa ir palīdzējusi. Un gribētos arī kaut kādus varbūt mazākus koncertus, lielākus koncertus. Teiksim, tas lielais mērķis varbūt dzīvot to mūziķa dzīves stilu, kas var dāvāt citiem arī prieku. Divos vārdos burtiski. Pirms mums ir iespēja šim mazajam improvizētajam koncertam Seši vēji. Kā dziesma tapa? Dziesma tapa patiesībā, es gribētu teikt, divi gadi. Dziesmā ir ieliks tāds ļoti, es gribētu teikt, dziļš pārdzīvojums. Arī pieredzes stāsts, arī ļoti labas emocijas. Tā kā tur ir tāds liels enerģijas kopums, kas sprāks nekārši. Ko, pamatīgi nogatavināts darbs, vai ne? Man interesē tikai tā ir ziemeļrietumu, austrumu. Kas ir tas piektais, sestais? Dienvidrietumu, ziemeļrietumu? Virpuļu viesali. Tie nāk no sirds, jā. No sirds, jā. Lai skan, lūdzu, Niklāss. Paldies. Nekad nenāc pretī tu man, savā metāla būrī tu skrien. Nekad neskrien pretī tu man, tikai atnāc, iesēj un aizēj. Ko vēlākais fans bija tu man, svešā izlase skreklā tu bēdz. Mani atrast pa pēdām, mēģini tu manas kājas vairs netur jau. Tagad katrs par sevi savu mūziku rada. Seši vēji manī, kas harmonijā dziedāja. Tagad katrs par sevi savu mūziku rada. Tik līdz aizēj pretī tu skrien, tikai šoreiz būsim mēs trīs. Un tad pasauli gāzīsim mēs, tikai grāmatās brīnās par mums. Kā gribas no sāpēm raudāt un vien, bet tu smejies un tālāk ej. Tikai pazaudēt kādu negribam mēs, tā kā izlases fanu, kas bēg. Seši vēji manī, kas harmonijā dziedāja. Tagad katrs par sevi savu mūziku rada. Seši vēji manī, kas harmonijā dziedāja. Tagad katrs par sevi savu mūziku rada. Ka vēlākais fans bija tu man, svešā izlases kreklā tu bija.
mani atrast pa pēdām, mēģini tu manas kājas, vai es neturi jausim. Kā gribas no sāpēm raudāt un nevien, bet tu smijies un tālāk ej. Tikai pazaudēt kādu negribam mēs, tā kā izlases vanu, kas beig. Seši vei mani, kas harmonijā dziedāja, tagad katrus par sevi. Paldies! Paldies, Niklās! Debija Latvijas televīzijas rīta panorāmā. Arī tas ir notikums, kas noteikti ir jāatzīmē. Kā teica Guntars Račs, cerams, ka viņam izdosies, ko arī novēlu. Nu, tieši tam arī pievienojamies mēs. Un noteikti ceram dzirdēt vēl uz lielām skatuvēm ar jaunām dziesmām.